Draugi, esiet sveicināti, mans vārds ir Kaspars Simonovičs, un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Ir pienācis laiks vakara stāstam un nesteidzīgām pārdomām par dzīvi, sevis labākai saprašanai, iedrošinājumam un iedvesmai. Šajās dienās, kad neizbēgami domājam par Latvijas brīvības cīņām 1919. Gadā, šajās dienās, kad joprojām turpinās karš Ukrainā, kur Ukrainas tautai ir jācīnās pret iebrucēju un jāizstāv sava zeme, savi ļaudis, sava brīvība, man likās itin piemēroti paraudzīties uz visām šādām un līdzīgām norisēm nedaudz no citas perspektīvas. Un proti, caur humora un satīra prizmu. Manās rokās ir grāmata Krietnā kareivja Šveika dēkas pasaules karā. Tās autors, protams, čehu rakstnieks un publicists, ļoti ražens autors savulaik Jaroslavs Hašeks. Viņa vārds jau ir izskanējis šeit Elizejā reiz. Mēs klausījāmies par Sivēna Ksavēra dzīves stāstu, neparasto dzīves stāstu. Un atceramies, ka Jaroslavs Hašeks, lai arī rakstīja tādā dzēlīgā, humora pilnā, satīriskā manierē, tomēr interesējās par ļoti nopietniem dzīves jautājumiem, par ļoti nopietniem sabiedriskiem jautājumiem, jo savulaik arī pats bija ļoti aktīvs gan politiskajā, gan sabiedriskajā dzīvē. Nu, šajā grāmatā par Krietno kareivi Šveiku, tur atspoguļojas šis tas arī no viņa paša piedzīvotā Pirmā pasaules kara laikā. Tieši tādēļ jau arī uzdrīkstējos šo grāmatu paņemt rokā, jo, nu, protams, ir tēmas, par kurām varbūt nav īpaši labi jokot, smieties un tam līdzīgi, bet šajā gadījumā par karu raksta cilvēks, kurš pats tam ir gājis cauri, un ne bez ironijas un dažāda veida dzēlībām parāda, kāda var būt realitāte. Gan mūsu iedomātā, gan arī tā, kāda tā ir patiesībā. Un kurš arī tādā visnotaļ humora pilnā veidā smalki norāda uz dažādām ideoloģijām, uz dažādām nebūšanām, uz dažādiem pārpratumiem, uz cilvēku pārcentību. Nu, kā jau tas mēdz būt dzīvē, kad cilvēki vēlas izdzīvot daudzos un dažādos kontekstos, mēs esam gatavi darīt ne to vien. Nu, lūk, arī šeit priekšā stāvošā nodaļa, kuru mēs lasīsim, Šveiks dodas karā, arī tajā būs pietiekam daudz smieklīgu atgadījumu, mizanscēnu, bet tur būs arī šāda tāda nopietna informācija, kuru būtu vērts atcerēties, kuru būtu vērts zināt, lai mēs labāk saprastu kontekstu. Un kas zina, varbūt izdarītu kādus secinājumus, nu vismaz varbūt kādas pārdomas mūsos raisītos arī šai dienai, mūsdienām. Tad lūk, Jaroslavs Hašeks, Krietnā kareivja Šveika dēkas pasaules karā un septītā nodaļa Šveiks dodas karā. Tolaik, kad Galīcijas meži pie Rabas upes redzēja, kā šai upei bēga pāri austriešu armija, tolaik, kad dienvidos Serbijā austriešu divīzijas cita pēc citas dabūja pa biksēm,
ko tās sen bija pelnījušas. Austrijas kara ministrija atcerējās Šveiku, lai tas palīdzētu monarhijai izkļūt no ķezes. Kad Šveiks saņēma pavēsti, ka nedēļas laikā jāierodas ārstu komisijā, Stršelecu salā, viņš pat labam gulēja gultā, jo viņu bija atkal sagrābusi reumatisma lēkme. Virtuvē Miller kundze vārīja kafiju. Miller kundze! No istabas atskanēja Šveika vārgā balss. Miller kundze! Ienāciet uz mirkli! Kad kalpone ienāca istabā, Šveiks tikpat klusu sacīja. Apsēdieties, Miller kundze! Viņa balss skanēja noslēpumaini un svinīgi. Kad Miller kundze bija apsēdusies, Šveiks izslējās gultā sēdus un pavēstīja. Es došos karā. Svētā Marija, Miller kundze iesaucās. Ko jūs tur darīsiet? Kaušos, Šveiks aizkapa balsī atbildēja. Ar Austriju vairs nav labi. Augšā mācas virsū Krakovai, lejā Ungārijai. Lai kur met acis visur mūsu slānī, kaput vien, un tāpēc mani iesauc karā. Es taču vakar lasīju jums avīzi priekšā, ka pār mūsu dārgo tēviju savelkas tumši mākoņi. Bet jūs taču nevarat pakustēties. Tas neko nenozīmē, Miller kundze. Es aizbraukšu uz turieni ratiņos. Jūs taču pazīstat konditoru stūra. Tam ir tādi ratiņi. Pirms pāris gadiem viņš tajos vadāja savu klibo mērgli vectēvi iekamt svaigu gaisu. Tajos jūs mani aizvedīsiet uz iesaukšanas punktu, Miller kundze. Miller kundzei bija asaras kā pupas. Cienītais kungs vai lai neaizskrien pēc ārsta? Nekur jums nav jāskrien, Miller kundze. Es pat ar tādām kājām esmu pilnīgi derīgs lielgabalu gaļai. Kad Austrijai iet greizi, katram kroplim jābūt savā vietā. Vāriet vien mierīgi savu kafiju. Un kamēr Miller kundze uztraukusies un noraudājusies kāsa kafiju, krietnais kareivis Šveiks savā gultā dziedāja. Vindiš grets un karakungi nāca, saulē lecot, niknu karu sāca, hop, hop, hop. Visi piesauc ar lielu sparu, Jēzu Krist nāc talkā nobeigt karu, hop, hop, hop. Šās drausmīgās kara dziesmas ietekmē Miller kundze aizmirsa kafiju un trīcēdam šausmu pārņemt klausījās, kā krietnais kareivis Šveiks gultā gulēdams turpināja savu dziesmu. Ak, Dieva māte nāc talkā kaujā bargā, jau Piemonta uz tiltiem izliek sargus, hop, hop, hop. Pulks 18, kad metās cīņā, tad zeme dunē pie Solferino, hop, hop, hop. Tur brašie zēni visus durus pīķiem, tur asins straumēm plūst, aug kalns no līķiem, hop, hop, hop. Jūs zēni cīnieties ar pilnu jaudu, jums seko manzinis un maiss ar naudu, hop, hop, hop. Cienītais kungs, Dieva dēļ es jūs lūdzu, virtuvē atskanēja žēla balss, bet Šveiks nodziedāja slaveno kaujas dziesmu līdz galam. Maiss ar naudu, rati pilni maizes, cērt un dur, par uzturu nav raizes, hop, hop, hop. Miller kundze rikšiem aizlaidās pēc ārsta. Kad pēc stundas viņa atgriezās, Šveiks jau bija iemidzis. Viņu uzmodināja kāds resns kungs, kas brīdi paturēja roku viņam uz pieres un tad sacīja. Nebaidieties, es esmu doktors Paveks no Vinohradiem. Dodiet man savu roku, termometru ielieciet padusē, tā parādiet mēli, izskariet vēl vairāk ārā, ar kādu slimību nomiru jūs tēva kungs un māte? Un tai pašā laikā
kad Vīne cīnījās par to, lai visas Austro-Ungārijas nācijas apliecinātu viskvēlāko uzticību un padavību valdošajam namam, doktors Paveks izrakstīja Šveikam bromu pret viņa patriotisko sajūsmu un ieteica drošsirdīgajam un krietnajam kareivim pat nedomāt par karu. Guliet rāmi un esiet mierīgs, rīt es atkal pienākšu. Ieradies otrā dienā, ārsts virtuvē apjautājās Millera kundzei, kā slimajam klājoties. Aizvien sliktāk, doktor kungs, viņa patiesi noraizējusies atbildēja. Naktī, kad viņam uznāca reumatisma lēkme, viņš ar atļauju sacīt dziedāja Austrijas himnu. Pret šo jauno lojalitātes izpausmi ārsts nolēma cīnīties ar pastiprinātu broma devu. Trešajā dienā Millera kundze ziņoja, ka Šveikam klājoties vēl bēdīgāk. Pēcpusdienā doktora kungs viņš lika atnest karalauka karti un naktī murgoja, ka Austrija uzvarēšot. Bet vai pulverus viņš dzer, kā es parakstīju? Viņš tos vēl nemaz nav licis atnest, doktora kungs. Apbēris Šveiku pārmetumiem un paziņojis, ka nekad vairs nenākšot pie slimnieka, kas atsakās no ārstēšanās ar bromu, doktors Paveks aizgāja. Palika vēl divas dienas līdz termiņam, kad Šveikam bija jāierodas ārstu komisijā. Šai laikā Šveiks veica vajadzīgos priekšdarbus. Aizsūtīja Millera kundzi nopirkt kareivju cepuri un patapināt no konditora ratiņus, kuros tas bija vadājis uz pastaigu savu klibo vectēvu. Tad Šveikam ienāca prātā, ka nepieciešama arī ķeģi. Par laimi, konditors bija saglabājis sava vectēva ķeģus kā ģimenes relikviju. Trūka vienīgi rekrūša puķu pušķa. Arī te Šveikam izlīdzēja Millera kundze, kas šais dienās bija neparasti novājējusi un raudāja bez mitēšanās. Un tā, kādā ievērojamā dienā, Prāgas ielas pieredzēja aizgrābjošu lojalitātes apliecinājumu. Veca māmiņa stūma ratiņus, kuros sēdēja vīrs un vicināja ķeģus. Pie viņa kareivi cepuris laistījās nosprodināta kokarda, bet svārku pogcaurumā bija iesprausts raips rekrūša puķu pušķis. Un šis vīrs, vicinādams ķeģus, kliedza, ka skanēja vien uz Belgradu, uz Belgradu. Viņu pavadīja liels ļaužbars, pamazām izveidojies no nelielā pulciņa, kas bija radies pie mājas, no kuras Šveiks devās karā. Šveiks konstatēja, ka daži policisti ielu krustojumos salutēja viņam. Vaclava laukumā pūlis ar ratiņiem bija pieaudzis līdz vairākiem simtiem, un Krakovas ielas stūrī tas piekāva kādu korporeli, kas burša cepuri galvā uzsauca Šveikam, lai dzīvo nost ar serbiem. Vodičkas ielas stūrī piesteidzās jātnieku policija un izklīdināja pūli. Kad Šveiks policijas inspektoram pierādīja melns uz balta, ka viņam Šveikam šodien jāierodas ārstu komisijā, inspektors mazliet samulsa un, lai novērstu traci, lika diviem policistiem jāšus pavadīt Šveika ratiņus līdz Stršelecu salai. Par šo notikumu avīze, Prāgas valdības avīze, iespieda šādu rakstu. Kropļa patriotisms. Vakar pēc pusdienas Prāgas galvenajās ielās ļaudis bija aculiecinieki ainai, kas spilgti rāda, ka šai dižajā un nopietnajā laikā arī mūsu tautas dēli prot jo spoži apliecināt savu uzticību un padevību sirmā monarha tronim. Likās, ka atgriezušies senie grieķu un romiešu laiki, kad Mucīs Cevola devās kaujā, kaut arī viņam bija sadedzināta roka. Svētās patriotismi jūtas vakar vispilnīgāk izpauda kroplis ar ķeģiem, kuru veca māmiņa stūma slimnieku ratiņos.
šis čehu tautas dēls, kaut arī kroplis būdams, brīvprātīgi devās uz ārstu komisiju rekrūšu iesaukšanas punktā, lai ziedotu savus asinis un dzīvību ķeizaram. Un ja viņa saucienam uz Belgradu bija tik plaša atbalsts Prāgas ielās, tad tas tikai apliecina Prāgas pilsoņu bezgalīgo un karsto mīlestību uz tēvzemi un valdošo namu. Tādā pašā garā rakstīja arī Prāger Tageblatt, kas savu rakstu noslēdz ar vārdiem, ka brīvprātīgi pieteikušos kropli pavadījis vāciešu bars, kas riskēdēm ar savu dzīvību sargājuši viņu no Antantes aģentiem, čehiem, kas gribējuši šo brīvprātīgo nolinčot. Bohemija, ievietodama šo ziņu, pieprasīja, lai kroplo patriotu apbalvo, un paziņoja, ka avīzes administrācija pieņems vācu pilsoņu ziedojumus nepazīstamajam varonim. Ja pēc šo trīs laikrakstu domām čehu zeme nevarēja radīt neviena cēlāka pilsoņa, tad ārstu komisijas kungi diemžēl nebija viss tādos pašos uzskatos. Tas sevišķi sakāms par vecāko kara ārstu Bauci. Viņš bija nepielūdzams vīrs, kas visur saskatīja viltīgu mēģinājumu izvairīties no karaklausības, no frontes, lodes un šrapneļa. Plaši pazīstams viņa izteiciens Das ganze tschechische Volk ist eine Simulantenbande. Visa čehu tauta ir simulantu banda. Savā 10 nedēļu ilgajā darbības laikā viņš no 11 tūkstošiem iesaucamo izskauda 10999 simulantus un būtu ticis galā arī ar 11 tūkstošo, ja šo laimīgo tieši tai brīdī, kad ārsts viņam uzbļāva kērtojuš, apkārt griezties, nebūtu ķērusi trieka. Aiznesiet projām šo simulantu. Doktors Bauts sacīja, kad bija pārliecinājies, ka iesaucamais miris. Un nu, viņa priekšā, šai ievērojamā dienā, gluži kails kā visi pārējie, nostājās šveiks. Kautri aizsegdams savu kailumu ar ķeģiem, uz kuriem viņš atbalstījās. Das ist wirklich ein besonderes Feigenblatt. Tā tiešām ir dīvaina vīģes lapa, Bauce sacīja. Paradīzē tādu vīģes lapu nebija. Atbrīvots no karaklausības kā plānprātiņš, ziņoja Feldfēbelis, ieskatījies Šveika dokumentos. Un kas jums vēl par kaiti? Jautāja Bauce. Padevīgi ziņoju, ka slimoju ar reimatismu, bet kalpošu kungam un ķeizaram līdz savai pēdējai stundiņai. Šveiks pazemīgi atbildēja un piebilda, man sapampuši ceļgali. Bauc uzmeta krietniem kareivim Šveikam drausmīgu skatienu un uzbrēca Sie sind ein Simulant? Jūs esat simulants? Un pievērsies Feldfēbelim, ledainā mierā noteica. Den Karl sogleich einsperren. Tūliņ ieslodzīt šo tēviņu. Divi kareivi ar uzspraustiem durkļiem aizveda Šveiku uz garnizona cietumu. Šveiks gāja balstīdamies uz ķeģiem un ar šausmām manīja, ka viņa reimatisms sāk mazināties. Kad Miller kundze, kas augšā uz tilta pie ratiņiem gaidīja Šveiku, ieraudzīja viņu durkļu apsardzībā, tā sāka raudāt un pameta ratiņus, lai vairs neatgrieztos pie tiem. Bet krietnais kareivs Šveiks divu abruņotu valsts sargu pavadībā soļoja tālāk. Durkļi mirdzēja saulē. Malostranā pie Radecka pieminekļa Šveiks, pagriezies pret pūli, kas viņam sekoja, uzsauca uz Belgradu, bet maršals Radeckis domīgi noraudzījās no sava pieminekļa pakaļ krietnajam kareivim Šveikam, kas ar rekrūšu puķu pušķi pie svārkiem, balstīdamies uz vecajiem ķeģiem, kliboja tālāk. Kamēr kāds cienījami izskata kungs paskaidroja apkārt stāvošajiem ļaudīm,
ka tur aizvedot dezertieri. Nu, lūk, draugi, tāda nodaļa, 7. nodaļa, stāstā, garajā stāstā par krietnā kareivi Šveika dēkām pasaules karā. Un patiesībā, nu, lai cik nebūtu smieklīgas tās epizodes un visas tās Šveika izdarības, īstenībā te ir arī daža laba, interesanta informācija, vai būtu jāzina, dažs labs interesants konteksts, lai mēs labāk saprastu Hašeka piedāvāto ironiju, satīru, zināmu izsmieklu visiem tiem procesiem, kas tur norisinās. Un, kā jau sacīju, dīvainā kārtā, manuprāt, var šeit redzēt zināmas paralēles. Cits starpā tam, kas šobrīd notiek Ukrainas kara kontekstā ar mobilizāciju Krievijā un tam līdzīgām visnotaļ aktuālām norisēm mūsdienās. Bet tātad, kāds ir konteksts? Tātad runa ir par 1911. Gadiem, varētu būt kāds 14. Gads, piemēram, runa ir par Austro-Ungāriju. Austro-Ungārijas impēriju, tā bija tāda divējāda monarhija, ar vienu sēdekli, kā saka, valdības sēdekli monarhu Austrijā, ar otru Ungārijā. Austro-Ungārijas impērija piedzīvoja savu norieta periodu tajā laikā, bet, kā mēs zinām, durvju priekšā jau bija Pirmais pasaules karš, un situācija bija absolūti nokaitēta visā Eiropā. Visi meklēja kaut kādu iespējamo līdzsvaru, visi mēģināja ar visiem kaut ko sarunāt, paslēpus kala savus plānus, paslēpus audzēja savu militāro potenciālu. Un notika lūk tā, ka kaut kādā brīdī Austro-Ungārijai vairs negāja. Un kā Hašeks šeit ironizē, Austrijas kara ministrija atcējās Šveiku, lai tas palīdzētu monarhijai izkļūt no ķezas. Kāpēc Austrijas kara ministrijai, respektīvi Austro-Ungārijas impērijai, piepeši radās šī ķeza? Nu, atkal, lai mēs saprastu to kontekstu, interesanti cipari parādās, kad mēs apskatāmies tā laika, nu, cipari ir no 1906. Gada, bet tas nemaina lietas būtību, aizsardzības budžeti apkārt esošajās valstīs. Ieklausieties. Tātad aizsardzības budžets 1906. Gadā Lielbritānijai 36%, Francijai un Vācijai pār par 20%, Itālijai 12%, Krievijai 9,8%, Austro-Ungārijai 9,6%. Lai jūs saprastu šos cipars perspektīvā, atcerieties, pirms kāda laika bija diskusija par to, ka valsts Latvijas un citviet arī Eiropas valstīs aizsardzības budžetam būtu jāatvēl no iekšzemes koprodukta 2%. Nu, vismaz 2%. Un pirms kāda laika Amerikas prezidents pārmeta sabiedrotajiem un eiropiešiem, ka lūk, viena daļa no viņiem pat neizpilda šīs saistības un nedod šos 2%. Un kādu laiku atpakaļ, kad sākās visas šīs militārās aktivitātes Ukrainā un karš un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi, analītiķi runāja par to, ka valdot šādai nedrošai situācijai, Eiropas valstīm nekas cits neatliks kā paaugstināt izdevumus aizsardzības budžetā. 2%, 2,5% un, kas zina, varbūt pat vairāk, un kas automātiski nozīmē
mazāk līdzekļus citām dzīves, aktuālās dzīves vajadzībām. Tad iedomājieties, mūsdienās mēs runājam, ka vajadzētu beidzot tikt līdz 2-2,5% aizsardzības budžetā. Pagājušā gadsimta sākumā, lielās Eiropas valstis tam tērēja 20% no visa kopīgā budžeta. Tas nozīmē, kāds militārais potenciāls tika tajā laikā kaldināts. Protams, mēs varam sacīt, ka ļoti iespējams, ka tās valstis bija turīgas un bagātas, un līdz ar to, pat ja militāram budžetam tiek atvēlēts tik daudz, vienalga paliek pietiekam daudz pāri arī pārējām ikdienas dzīves vajadzībām. Iespējams, ka tā. Bet ieraudzīsim šeit šo salīdzinājumu. Lielbritānija tērē 36%, Francija 24%, Austro-Ungārija mazāk par 10%. Tā tad mēs uzreiz saprotam perspektīvu salīdzinājumā, un starp citu arī Krievija tērēja tajā laikā mazāk par 10% no iekšzemes koprodukta. Un cits starpā tiek sacīts, ka tad, kad otrais pasaules karš jau gāja uz beigām, tad Austro-Ungārijas armijai 1918. Gadā jau reāli trūka pārtikas, kareiviem nebija uniformu, viņiem trūka apavu, tā valsts bija noplicināta līdz pēdējiem. Cilvēki, kuriem bija jādodas karā, viņiem nebija pienācīgu līdzekļu, lai viņus varētu paēdināt, apģērbt un apaut viņiem kājas. Tie no jums, kas sekojat aktīvi līdzi notiekošiem šobrīd Ukrainā un Krievijā, jūs zinat, ka šobrīd situācija ir visnotaļ līdzīga arī tur, jo tie mobilizētie, kas tiek savākti, lai viņus vestu uz fronti, uz Ukrainu, liktu viņiem karot, arī tiem cilvēkiem nav ko ēst. Arī tiem cilvēkiem nav apģērba, proti militāra apģērba, nav ekipējuma, un tie cilvēki taisa visādas neapmierinātas mītiņus un bez maz vai sacelšanās jaunu nē, bet katrā ziņā tādas neapmierinātības izpausmes, protesta akcijas turpat tajās nomitinājuma vietās, kur viņi atrodas, tie cilvēki ir visnotaļ nelaimīgi, un viņus, protams, var saprast. Tad lūk, Austrijas kara ministrija pēkšņi atcerējās Šveiku, tāpat kā Krievijas aizsardzības ministrija šobrīd pēkšņi atcerās visdažādāko profesiju pārstāvis, vīriešus, vienalga vecs vai jauns, klips vai kāds, ir jāpalīdz tēvzemē, kā saka, izkļūt no ķezes. Brīdī, kad Šveiks paziņo savai mājkalpotājai Miller kundzei, ka viņš dosies karot, un viņa pārbijusies iesaucas, ko jūs tur darīsiet, viņš saka kaušos un saka to tādā aizkapa balsī, un mēs jau pamanījām, tad, kad viņš aicina Miller kundzi, jā, viņam tiešām ir reumatisms, viņam ir uznākušas kārtējās reumatismu lēkmes, bet viņš piedevām ir saņēmis šo pavēsti par mobilizāciju, un viņš tādā vārgā, slimnieka, aizkapa balsī sauc Millera kundzi, lai dalītos tajās bēdās, kādas viņam tur ir. Mēs zinām un zinām, kā tas darbojās, droši vien varbūt arī paši no personiskās pieredzes esam šādu mehānismu lietojuši, kur lūk ar savu ķermeņa valodu, ar savu intonāciju mēs rādam, cik mums ir grūti, kādi mēs esam nabadziņi, kādi mēs esam šajā brīdī upuri, cik ļoti mūs vajag žēlot. Tā tas diemžēl ir. Dažkārt tas ir pamatoti, dažkārt tas ir uzspēlēti, mēs gribam šo žēlumu, mēs gribam līdzjūtību, Šveiks arī, protams, to gribēja, un kā jau visi tie, kas esat lasījuši stāstus par Šveiku un viņu piedzīvojumiem,
vai lasīsiet vēl, viņš prata izdzīvot, viņš prata pietēlot, kur vajag, viņš prata runāt, kā vajag, viņš bija izdzīvotājs. Nu lūk, un tādā aizkapa balsī Šveiks stāsta mājkalpotājai, ka lūk, ar Austriju vairs nav labi. Augšā mācas virsū Krakovai, lejā Ungārijai, lai kur met acis visur mūs slānī, ka put vien, un tāpēc mani iesauc karā. Par mūsu dārgo tēviju savelkas tumši mākoņi. Respektīvi, Austro-Ungārijas pozīcija tajā brīdī Eiropā nav no tām stabilākajām. Patiešām daudzas valstis raugās vienu uz otru, labprāt pabīdītos ar elkoņiem, labprāt nokostu kādu gabalu kādam nost, labprāt pieaudzētu savu teritoriju. Un patiesībā Austro-Ungārija tajā brīdī jau ir tieši tādā pašā situācijā. Pašā impērijas iekšienē ir nestabila situācija, to mēs mirkli vēlāk pieminēsim. Un arī pati Austro-Ungārijas impērija vēlas tomēr vēl apliecināt savas reģionālās ambīcijas, savu ietekmi, un tāpēc tur ir kaut kādas karadarbības šur un tur un kaut kādas konflikta situācijas, un acīm redzot Šveiks uz to atsaucas un saka, ka tur Austro-Ungārijas ziemeļos, tur pie Krakovas mācās virsū kāds impērijai, tur lejā Ungārijai kāds mācās virsū, un ja mēs tā iedomājamies apmēram Eiropas vidienu vai dienvidu austrumu daļu, tad runa ir par tām teritorijām, kas šodien ir Austrija, lūk, Ungārija, protams, daļa Polijas, daļa Ukrainas, Čehija, Slovākija, Slovēnija, tas lielais Eiropas apgabals, tā bija Austro-Ungārija. Un par mūsu dārgo tēviju viņš saka savelkas tumši mākoņi. Protams, ka viņš to saka ironiski, mēs to mirkli vēlāk vēl pieminēsim. Nebūt viņš nav Austro-Ungārijas patriots, jo viņš pēc tautības ir čehs. Un čehi bija viena no pakļautajām slāvu tautām Austro-Ungārijas impērijā. Bet tajā brīdī viņš, protams, ironizē un tajā brīdī viņš nu, ir uztaisījis tādu kā pozu. Un tas, protams, Miller kundzei ir mulsinoši, viņa nevar saprast, vai viņš runā nopietni vai nenopietni, bet viņš runā tādā patētiskā balsī, un Miller kundze ir satraukusies. Viņa ir satraukusies par savu saimnieku, protams, veselību, jo viņa zina, ka veselība viņam brīžiem lūk pašķobās, viņa, protams, negrib zaudēt darbu, viņai uztrauc sava darba devēja liktenis, viņai uztrauc gal galā pašai savs liktenis, un viņa piedāvā aizskriet pie ārsta, bet Šveiks mēģina viņu atrunāt, vai varbūt pat neatrunāt, bet tā retoriski atkal izteikties, un pamanīsim šeit Hašeka ironiju atkal un dzēlīgumu, kad Šveiks saka, es pat ar tādām kājām esmu pilnīgi derīgs lielgabalu gaļai. Kad Austrijai iet greizi, katram kroplim jābūt savā vietā. Nu lūk, un tā ir tā traģiskā puse šim visam. Proti, nu ja mēs šajās dienās, kā sacīts, domājam par mūsu valsts neatkarības un brīvības cīņām, par to, kā jaundibinātā, tikko nodibinātā valsts bija jāizsargā no dažādiem svešiem karaspēkiem, no sarkanās armijas, no vāciešiem un tā tālāk un tā joprojām. Un tad, kad mobilizējās un veidojās strēlnieku pulki un, protams, jau esošie, bet arī tos papildināja daudz brīvprātīgie, tad šķiet nevienam nebija nekādu īpašo šaubu.
nu, labi, varbūt nevis nevienam, bet daudziem, vai pareizāk sakot, visiem tiem, kas gāja pieteikties karā, kas gribēja pieteikties un doties uz fronti, viņiem nebija nekādu šaubu, ka viņi cīnās par savu zemi, ka viņi cīnās par savas zemes izdzīvošanu, par savas zemes brīvību, neatkarību, lai varētu dzīvot paši savā zemē un būt valdītāji paši savā zemē. Šajā gadījumā, Pirmā pasaules kara gadījumā un konkrēti Austro-Ungārijas gadījumā, ar impērijām tas ir daudz citādāk. Un man ir, jā, diemžēl jāsaka vai jākonstatē, ka tas ir ļoti līdzīgi kā šajā brīdī, piemēram, ar Krieviju, kas arī ir savā ziņā tāda, nu, impērija vai tādas impērijas paliekas, nu, varbūt viena valsts, kas cenšas vai vismaz centās kādu laiku atpakaļ būt tāda, nu, eiropeiska, moderna, mūsdienu, demokrātiska valsts, bet patiesībā mantojot ļoti daudz no savulaik cariskās Krievijas impēriskās domāšanas, tai skaitā lūk pakļaujot dažādas tautas, inkorporējot tās savā sastāvā, jā, dodot tām zināmu autonomiju, visbiežāk jau vienkārši kulturālu autonomiju, bet tad, kad ir, lūk, jākaro, tad, kad ir jāapmierina savas impēriskās ambīcijas, tad nereti šīs mazākumtautības, attiecīgajā impērijā, ir tās krātuvis, no kurām pasmelties rekrūšus, no kurām pasmelties karavīrus, no kurām lūk pasmelties lielgabalu gaļu. Un tas jau nav nekāds noslēpums, ka šobrīd ļoti līdzīgi notiek arī Krievijā, proti mobilizēti jau netiek lielo centrālo Maskavas pilsētu iedzīvotāji. Lielākā daļa mobilizēto ir no perifērijas, no nomalēm, no etniskajām minoritātēm, respektīvi no autonomijām republikām. Un, jā, gluži kā Šveiks konstatē, pat ar tādām kājām esam pilnīgi derīgs lielgabalu gaļai, tā izskatās, ka šobrīd tie mobilizētie, kas tiek sūtīti karot uz Ukrainu, arī faktiski tiek likti kā tāds vienkārši pat ne dzīvais vairogs, bet vienkārši tāda masa, kas tiek dzīta uz priekšu iznīcināšanai, tikai lai vilcinātu laiku. Nu, tie no jums, kas klausties kādas analītiskas raidījumus, tai skaitā Arestoviču un Feiginu, kas ikdienas ved tādu YouTube dienas grāmatu par notikumiem Ukrainā un karā, tie esat dzirdējuši, ka ļoti daudzas no kara darbībām, kuras veids Krievijas puse, ir bez jebkāda militāra ieguvuma, bez jebkādas militāras jēgas. Tur vienkārši tiek sūtīti karavīri viens pēc otra, viens pēc otra, viens pēc otra. Protams, Ukrainas puse viņus iznīcina, jo tie ir ienaidnieki, tie ir pretinieki, kas ir iekarojuši viņu zemi, bet tam nekam nav militāras jēgas un nozīmes. Tur tiek uzstādīti politiski mērķi, un šo politisko mērķu vārdā dažkārt vienkārši laika novilcināšanai tiek iznīcināti, tiek sūtīti nāvē šie mobilizētie. Nu tad lūk, Šveikam ir līdzīga izjūta, kad Austrijai iet greizi, respektīvi, kad impērijai iet greizi, katram kroplim jābūt savā vietā. Tāpēc, ka impērijai pilnīgi neinteresē, kas tu esi, kāds tu esi, kas ar tevi notiek, impērijai ir impērijas ambīcijas. Nu lūk, un Šveiks uztaisa tādu teātri, saraudina Miller kundzi, nodzied tās briesmīgās karadziesmas vēl un ir saguris jau tajā brīdī, bet Miller kundze tātad ir atgriezusies ar ārstu. Un ārsts ir vietējais, čehs,
kurš arī jau ir uzzinājis, ka Šveikam ir jādodas karā, un ārsts godprātīgi vēlas viņu pasargāt no tā un izraksta pret viņa patriotisko sajūsmu Bromu un liek pat nedomāt par karu. Nu un šat tad iegriežās, lai apvaicātos, kā tad Šveikam klājas, un Miller kundze ir spiest atzīt, ka viņam paliek aizvien sliktāk. Proti, viņš kādā naktī dzied Austrijas himnu. Impēriska himna, tātad impērijas himna, iekarotas tautas, pakļautas tautas, nu, tajā laikā jau Austro-Ungārijas šajās slāvu tautās veidojas tādas pašnoteikšanās tendences, tāda iekšēja neatkarības izjūta briest aizvien vairāk un vairāk. Un, protams, ka Hašeka rakstītais, ka Šveiks dzied Austrijas himnu, tas atkal ir jāuztver ironiski. Tā ir zīme, ka šim cilvēkam, kurš visādi citādi bija normāls un normāli domājošs, prata, kā saka, izlocīties un izdzīvot. Ja viņš tagad dzieda Austrijas himnu, tas nozīmē, ka viņam ir pavisam traki. Viņš jūk prātā, viņš reāli jūk prātā. Un vēl pēc kādu laiku viņam klājas vēl sliktāk, viņš naktī murgojas esot, ka Austrija uzvarēšot. Nu lūk, atkal šeit tā smalkā ironija, čeham gribēt, lai Austrija, lai impērija uzvar, kaujās vai karā pār kārtējo ienaidnieku, sagrāb kādas jaunas teritorijas un pakļauj kādu jaunu tautu, tas patiesībā ir pēdējais, ko viens normāls čehs varētu gribēt, tāpēc šāds apgalvojums nu, tiek raksturots no Miller puses kā murgi, jo normāls cilvēks neko tādu nevēlētos. Bet, nu, Šveiks, mēs redzam, atsakās no šāda veida ārstēšanās, viņš ir nolēmis sarīkot, nu, kaut kādu tādu performansi. Viņš ir nolēmis savā veidā izvairīties no iesaukšanas kardienestā, no došanās uz karu. Un viņam ir padomā viena spēcīga, jaudīga, krāšņa performansi. Proti, viņš grib nostaigāt, kā mēs saprotam, pa naža asmeni. No vienas puses viņš grib apliecināt lojalitāti Austrijas impērijai. Tai pašā laikā viņš grib izvairīties no došanās uz karu. Un viņš tātad ir nolēmis, ka viņš nu, tā ļoti pompozi, ļoti spilgti, tēlos no sevis patriotu, bet kuram, diemžēl, ir tāda veida slimības, kas nu nekādi nav savienojamas ar karaklausību. Un te viņš mēģinās lūk nostaigāt pa naža asmeni. Un līdz kaut kādam brīdim, kā mēs redzēsim, tas pat izdodas, jo tur ir kādi ielās, ir kādi viņa atbalstītāji, tur ir kādi linčot gribētāji, jo šī viņa performance, šī viņa akcija, patriotiskā pēdiņās akcija, izsauc ļoti dalītas jūtas, jo tur ir dažādu etnisku tautību pārstāvi, tur ir impēriski domājošie vācieši, tur ir nacionāli domājošie čehi, tur ir dažādi cilvēki un viņiem ir dalītas jūtas pret to, ko viņi redz. Vieni metas Šveiku slavēt, citi grib viņu noliņčot. Bet kādā ievērojamā dienā Prāgas ielas pieredzēja aizgrābjošu lojalitātes apliecinājumu. Un atkal tas, protams, ir domāts ironiski. Šveiks ir satērpies, saģērbies, cik krāšņi vien iespējams, lai pasvītrotu savu patriotismu, lai pasvītrotu savu invaliditāti. Ķeģus viņš ir dabūjis, respektīvi kruķus, viņš ir dabūjis ratiņus, kuros viņu stumi šī vecā kundze. Un viņš dodas pa ielu, vicinādams ķeģus un kliegdams,
uz Belgradu, uz Belgradu. Šeit atkal ir nepieciešams neliels vēsturisks konteksts, proti, kā jau minēju, daudzas Eiropas valstis, impērijas, monarhijas, kas nu kurā vietā bija tajā brīdī, tās bruņojās, tās gribēja nodrošināt savu ietekmi, savu varu, un Austro-Ungārija nebija izņēmums. Austro-Ungārijai bija viena liela problēma. Tā tad sastāvēja no divām monarhijām, Austrijas un Ungārijas, un bija pakļāvusi diezgan daudzas apkārtējās teritorijas. Austro-Ungārijā uz Pirmā pasaules kara sākumu dzīvoja 12 miljoni vāciešu, 10 miljoni ungāru šajā apvienotajā impērijā, un šīs divas tautības, kas katra atsevišķi bija mazākuma tautības, tās kontrolēja politisko varu. Tāpēc, ka tās pārstāvēja monarhus attiecīgos, vācieši, jeb austrieši un ungāri, bet viņi bija pakļāvuši apkārtējās tautas, un tajās dzīvoja apmēram 23 miljoni dažādu slāvu tautības. Čehi, poļi, slovāki, slovēņi un tā tālāk un tā joprojām. 23 miljoni. Tātad vācieši un ungāri bija mazākumā. Un pirms Pirmā pasaules kara, tātad gan Austro-Ungārijā pašā, gan apkārtējās kādās impērijās, tur brieda tādas, nu, tādas nacionālas izjūtas cilvēkos, tādas pašnoteikšanās vēsmas, gluži kā Latvijā vairāk vai mazāk. Un Austro-Ungārijai kaut kā bija ar to jātiek galā. Un viens veids, kā impērija nolēma ar to tik galā, ka viņa gribēja paplašināt savas teritorijas, iekrot vēl kādas blakus esošās valstis un tautas, lai audzētu savu varenību, lai audzētu savu reģionālo ietekmi, lai iegūtu jaunus resursus beigās. Nu, atkal jāsaka līdzīgi, kā to dara dīvainā kārtā mūsdienās arī Krievija. Un Austro-Ungārija vēlējās iekarot Serbiju. Un tā beigās arī uzsāka karu ar Serbiju, jo Vācijas ķeizarists savukārt bija apsolījis Austro-Ungārijas impērijai savu atbalstu, savu palīdzību šajā kampaņā. Un 1914. gada 28. jūlijā Austro-Ungārija pieteica karu Serbijai. Un tas ir tas, acīm redzot, uz ko atsauc Šveiks, kad viņš saka, ka gan ziemeļos, gan dienvidos Austrijai neklājas viegli, lūk, lai gan tā pati uzbrūk blakus esošajai valstī, un tagad, lūk, tai klājas grūti, un tagad šo impērisko ambīciju dēļ, jo tā grib iekarot citas zemes, tagad Šveikam, kā vienas etniskas minoritātes pārstāvim, ir jādodas karot. Kāpēc? Kādā sakarā? Nu, un tas ir jautājums, kuru ļoti cer, sāks uzdot arī mobilizētie, piemēram, šodienas Krievijā. Kāpēc vienam Krievijas iedzīvotājam ir jādodas mirt, potenciāli iet bojā, kara Ukrainā dēļ, tikai tāpēc, ka kādiem ir šīs impēriskās ambīcijas un vēlēšanās sagrābt sev jaunas zemes. Nu lūk, un Belgrada, kā Serbijas galvaspilsēta, ir tā, uz kuru Šveiks atsaucās, un tā, lūk, patriotiski pēdiņās, kvazipatriotiski, brauc pa ielu ratiņkrēslā un kliedz uz Belgradu, ap viņu sāk pulcēties pūlis. Viņš, protams, tieši to arī vēlas, viņš vēlas radīt tādu ažiotāžu, viņš vēlas sevi izcelt, lūk, ka viņš ir patriots, bet, nu, diemžēl nekādi nevarēs palīdzēt, bet patriots viņš ir. Un, protams, ka šo uztver
nu, valdošās avīzes, impēriju atbalstošie laikraksti, un parādās tātad Prāgas valdības avīzē tāds raksts ar virsrakstu Kropļa patriotisms. Un nu, tādā, jā, tādā impēriskā stilā tiek apgalvots, ka šai dižajā un nopietnajā laikā arī mūsu tautas dēli prot jo spoži apliecināt savu uzticību un padevību sirmā monarha tronim. Un tas tikai apliecina Prāgas pilsoņu bezgalīgo un karsto mīlestību uz tēvzemi un valdošo namu. Nu, šāda veida retorikai, protams, ir jābūt, lai gan, kā jau minēts, vienkāršajos iedzīvotājos, pašos čehos, nebūt šādas izjūtas nav, un tur mēs jau dzirdējām, tur kad vācieši apsargā Šveiku, kamēr viņš dodas uz šo iecirkni, un jo tur ir kādi čehi savukārt, kuri grib viņu nolinčot, jo tiem, protams, krīt uz nerviem un tie ir dusmīgi par šādām izpausmēm, ka viņu vidū ir kāds, kurš tagad tik bravurīgi ir gatavs doties atbalstīt Austro-Ungārijas, tātad impērijas šos centienus un vēlas tai palīdzēt. Un liekas jau, ka viss gandrīz ir izdevies. Pūļi ir pārliecināti, piekritēji ir dabūti, pretinieki arī ir dabūti, kaislības ir uzkurinātas, kādi ir gatavi vākt ziedojumus nepazīstamajam varonim. Prese ir gatava raksturot Šveika rīcību kā absolūti varonīgu. Viss gandrīz ir izdevies, un varētu domāt, Šveiks būs iemantojis varoņa titulu, vēl vispār neaizgājis nemaz līdz kaujas frontei, un izrādās viņš atdurās pret doktoru Bauci, vecāko kara ārstu, tātad austrieti vai vācieti, nu un tas izrādās ir vīrs, kas visur saskata viltīgu mēģinājumu izvairīties no karaklausības, no frontes, lodes un šrapneņa. Viņš uzskata par savu uzdevumu atmaskot simulantus. Ir viņi simulanti, nav viņi simulanti, pilnīgi vienalga, viņa uzdevums ir šo cilvēku dabūt uz fronti. Un no 11 tūkstošiem tikai vienam izdevās izvairīties, nu tāpēc, ka viņš vienkārši tajā brīdī nokrita beigts uz vietas, un arī pat šo mirušo Bauci nodēvēja par simulantu un lika aizvākt. Nu lūk, un uzlūkojas Šveiku ar viņa ķeģiem jeb kruķiem savā priekšā, Bauci tā šķietami nu tā ieinteresēti apjautājas, nu kas tad viņam ir vēl pa kaitēm un tā, bez tā, ka viņš ir plānprātiņš un tāpēc atbrīvots no kara klausības. Nu, un Šveiks godprātīgi, bet, protams, ar savu interesi atbildi, ka slimojot ar reumatismu. Bet, jā, kalpošot kungam un ķeizaram līdz savai pēdējai stundiņai. Bet, nu, diemžēl, reumatisms. Uz ko, protams, Bauce neiekrīt vai ignorē to, pareizāk sakot, un liek Šveiku apcietināt un iemest cietumā, kur vēlāk viņu pratinās un piespiedīs atzīties. Un tādā veidā tie cilvēki, kas lielākā daļa, protams, bija simulanti un gribēja izvairīties no kara klausības, tādā veidā tomēr salūza un paši beigās atzina savu melošanu un devās uz fronti. Bet Šveiks tiek vests uz garnizona tātad cietumu, un vēl pēdējo reizi mēģina uzsaukt pūļiem un uz Belgradu, bet skat, tur jau kāds cienījami izskata kungs, paskaidro apkārt stāvošiem ļaudīm, ka tur aizvedot dezertieri. Un atkal pamanīsim šeit to ironiju no Hašeka puses. Mirkli pirms Šveiks ir varonis, čehu tautas dēls, un tā tālāk, un tā joprojām.
Viņu ir gatavi slavēt, rakstīt avīzēs, vākt ziedojumus, piešķirt varoņu nosaukumu, ko tik visu nē. Un skat, mirkli vēlāk. Lūk, viena vērtējuma dēļ, ka viņš iespējams ir simulants, lai gan neiedziļinoties, viņš tiek apcietināts un mirkli vēlāk tiek pasludināts jau par dezertieri. Cik ātri var izmainīties cilvēka status, cik ātri slava tiek atņemta un cilvēkam var uzspiest noziedznieka zīmogu. Un tas man liek domāt par to, cik relatīvs dažkārt mēdz būt skatījums, īpaši tādās ideoloģiski ļoti iekrāsotās situācijās, jo atkarībā no tā, kurā situācijā tu nostājies, vai atkarībā no tā, kurš režīms vai kura valdība vai kura ideoloģija nāk pie varas, tā tie nosaukumi strauji nomainās no varoņiem uz dezertieriem. Un šādas pārvērtības vai nosaukuma maiņas vai status maiņas, es domāju, ka pasauli redz nepārtraukti visu laiku, joprojām šodien, bet tādi tuvākiem piemēri, kas man nāk prātā, ir atcerties savulaik Afganistānā. Kad tur bija iegājusi padomju Savienības armija, tūkstošiem arī no Latvijas tika uz turien sūtīti, tur taču bija kas tur, piemēram no Amerikas perspektīvas, tur taču cīnījās brīvības cīnītāji, modžahedi, kas patiesībā faktiski bija tie paši talibi. Un Amerikas Savienotās valstis šos brīvības cīnītājus atbalstīja ar dažādu veidu ieročiem. Jo šie brīvības cīnītāji cīnījās cita starpā pret Padomju Savienības karaspēku, kas bija tur ievests, lai viņus apkarotu. Un, protams, ka no Amerikas perspektīvas viņi ir brīvības cīnītāji. Tad lūk, paiet kādi gadi, un šie paši talibi, kuriem gadiem ilgi ir doti amerikāņu ieroči, un viņi ir uzskatīti par brīvības cīnītājiem, vienu dienu viņi pārvēršas par teroristiem. Un tie paši talibi no to pašu amerikāņu puses tiek iznīcināti, cik vien tas ir iespējams, jo šobrīd viņi ir teroristi. Es neapgalvoju, ka viņi nav. Es tikai gribu parādīt, kā mainās perspektīva atkarībā no tā, kā nomainās mērķi, uzdevumi, valdības, ideoloģijas, kur cilvēks no malas, kas nav iesaistīts, sacīsim, kā varbūt es vai mēs, kas skatāmies uz tiem notikumiem no tālienes, mums dažkārt ir pagrūti izsakot. Kurš kurā brīdī ir brīvības cīnītājs, kurš ir terorists, kurš ir sliktais, kurš ir labais. Lai gan galināt cilvēkus pēc būtības nav labi, ne tā vai citādi. Jā, protams, svarīgi ir aizstāvēt savu tēvzemi, skaidra lieta. Un cilvēki, kuri aizstāv savu tēvzemi pret svešu valstu iebrucējiem, tie ir visnotaļ cienījami cilvēki. Bet atkal, kādā kontekstā tas viss notiek? Vai piemēram atcerties, kādu laiku atpakaļ Ziemeļ-Āfrikā bija runa par teroristiem. Atkal par teroristiem, par ciltīm, ko dēvē par tuaregiem. Un kāpēc es to tā pamanīju un pievērstam uzmanību? Tāpēc, ka vēl pirms kādiem dažiem gadiem lasīju šķiet žurnālā National Geographic aprakstu par tuaregiem kā brīvību mīlošu tautu, kas dzīvo Ziemeļ-Āfrikas tuksnešos, un viņi tika raksturoti ļoti, ļoti pozitīvi. Un skat, paiet daži gadi un izrādās atkal, šie ļaudis no brīvības cīnītājiem ir pārtapuši par teroristiem. Vai vēl ļoti spilgts piemērs ir arī kurdi. Tajās kurdi ir milzīga nācija, 30-40 miljoni kurdu,
bez savas zemes, bez iespējām uz pašnoteikšanos, izkaisīti Turcijas, Irānas, Irākas, Sīrijas teritorijās. Un atkal, kas viņi kurā brīdī ir? Kā viņus vērtēt? Vai viņi ir teroristi, vai viņi ir noziedznieki, vai viņi ir bandīti, vai viņi ir brīvības cīnītāji, vai viņi ir savas nācijas patrioti? Un es domāju, ka Hašeks, protams, nezinādams šo vēsturi, kuru zinām mēs, bez varbūt tiem piemēriem, kas mūsu atspriekšā, viņš vienkārši rāda, kāda ir domāšana vienas impērijas ietvaros, un kā dažāda veida informācija, vai pareizāk sakot, kā viena veida informācija var tikt ļoti dažādi interpretēta, atkarībā no tā, kādiem mērķiem šī informācija kalpo. Bet mēs zinām, ka Šveikam beigās jau viss izdevās labi. Neskatoties uz grūtībām, neskatoties uz izaicinājumiem, viņš izturēja, viņš izdzīvoja. Beigās tie ir vēsturiski, mēs zinām, arī Čehija iegūja neatkarību, un impērija beigās sadalījās mazākās valstīs, un visi imperatori jau ir sen zem zemes. Nocīm redzot, ir vērts rēķināties ar atsevišķo nāciju, ar atsevišķo tautu pašnoteikšanās tiesībām, ar vēlmi dzīvot brīvā valstī, brīvā zemē, un ja mēs zinām, kas ir mūsu valsts, kāpēc tā eksistē, cik vērtīga ir brīvība, cik vērtīga ir neatkarība, tad, protams, ka mēs arī citādāk saprotam un citādāk apzināmies savu pienākumu iepratim savai valstī. Mēs arī citādāk vērtējam nepieciešamību kaut kādā brīdī par savu valsti iestāties, ja nepieciešams, varbūt ņemt rokā arī ieročus un karot par savu valsti. Tam apliecinājums ir 19. Gada brīvības un neatkarības cīņas. Tam apliecinājums ir šodienas Ukrainas iedzīvotāji, kuri aizstāv savu zemi un valsti. Nedod Dievs mums pārbaudīt savu patriotismu šādā veidā, tāpēc priecāsimies par tām iespējām, par to relatīvo labklājību, relatīvo drošību, kas ir dota mums šajā brīdī un kuru mēs joprojām varam baudīt. Mīļie draugi, paldies par šo vakaru, paldies par jūsu interesi, par Šveiku, par viņa piedzīvojumiem Pirmajā pasaules karā. Kas zina, varbūt vēl kādreiz pie Šveika atgriezīsimies. Un, protams, domāsim arī paši par sevi un par savām attiecībām ar savu zemi, tautu, līdz cilvēkiem un valsti. Paldies, tiekamies atkal citās reizēs Elizejā un vakara stāstos. Visu labu!